Re, viss ēters ir te! Ukrainas Krievijas attiecības saspīlējums saglabājas. Pagājušā gadā Rietumu pasauli divas reizes satrauca Krievijas militāru spēku koncentrēšanu pie Ukrainas robežas. Otrajā reizē izvietotais Krievijas karaspēks joprojām tur atrodas uzturot spriedzi. Vai jaunajā 2022. Gadā šī situācija varētu normalizēties? Un kā? Par to Ilze Nagli izvaicāja Latvijas vēstnieku NATO Edgaru Skuju. Pilnu interviju varat noskatīties sabiedrisko mediju portālā LSM.lv. Runājot par šo gadu, kāds tas būs, izskan runas, ka Krievijas militārās aktivitātes pret Ukrainu varētu notikt janvārī, februārī. Cik tas ir reāli? Vai tiešām rietumu draudi par sāpīgām ekonomiskajām sankcijām nespēs apturēt Krieviju? Šī situācija kļūst ar vien nopietnāka, un Krievijas varas militārie draudi ar vien reālāki. Starptautiskā sabiedrība ir izteikusi brīdinājums. Krievijas valdošai varai ļoti nopietnas brīdinājums. Bet šobrīd ir sajūta, ka šie rietumu brīdinājumi nav sasnieguši savu mērķi. Neatkarīgi no tā, mums, teiksim, starptautiskai sabiedrībai šī pozīcija ir jāpauž un jāliek agresoram saprast, tomēr, kad labākais lēmums ir neuzbrukt un neveikt nekādas agresīvas rīcības. Attiecīgi, Krievijas varai ir jāieklausās tajā, un es domāju, ka visa pasaule, saprātīgā pasaule saprot, ka pareizais lēmums būtu neveikt nekādu agresiju pret Ukrainu. Bet NATO ir skaidri pateicis, ka Ukrainas dēļ NATO nekaros. Ja tomēr notiek šis iebrukums Ukrainā, ko tas nozīmē mums Latvijai? Tātad jūs teicāt, ka varētu palielināties NATO spēku klātbūtni. Kas vēl, kādi soļi tajā brīdī notiek? Kas notiek ar mums? Tā ir agresīva rīcība, militārs uzbrukums, kas prasa visa veida spēku koncentrāciju. Mums savu militāro spēku koncentrāciju, koordinēšanu ar NATO sabiedrotajiem, NATO sabiedroto papildu spēku izvietošanu Latvijā. Un paralēli Latvijas un citu sabiedroto valstu rīcība atbalstot Ukrainu. Kāda tā varētu būt katrā gadījumā individuāli, bet katrā ziņā tas noteikti sekotu, kad NATO valstis atbalstītu Ukrainu, kura spētu piedāvāt un kas būtu nepieciešams Ukrainai. Ar Krieviju šeit NATO telpās sarunas vairs nenotiek. Diplomātiskās attiecības pēc būtības ir pārtraukts, jo Krievijas NATO padome nenotiek. Kāds Krievijai var būt ceļš atpakaļ? Te nav vairāku pušu atbildība. Tā ir Krievijas atbildība par to, ka nav NATO-Krievijas dialogs. Paralēli atturēšanas politikai NATO aicina Krievijas dialogu. Un vienīgais veids, kā atgriezties pie šī dialoga, ir Krievijai izlemt un nākt pie saruna galda. Kāds Krievijas diplomāts vēl šeit NATO ir palicis? Nē. Vai 2022. Gads būs drošāks un vienkāršāks mūsu reģionā no drošības viedokļa? Diemžēl pagājušā gada beigu visi notikumi par to neliecināja. Mēs strādājam pie tā visa alianse, lai tas tā būtu. Bet ne visu mēs varam ietekmēt un nodrošināt. Darīsim visu, lai starptautiskā vide un mēs arī Latviju justos droši. Bet katrā ziņā tas situācijas pagājušā gadā bija ļoti, ļoti tādas bīstamas un tie draudi reāli. Paldies par sarunu. Paldies jums.